Tātad labu vakaru. Nu redzam, Jelgavas Vasaras svētku draugu apvienības dievkalpojums. Un kas mums tur izskatās? 25 cilvēki. Ko es, mīļie cilvēki, varu pateikt? Es varu pateikt to, ka es aizvien vairāk un vairāk sāku saprast. Gan šo draugu tagad, gan visas citas Latvijā, un pasaulē, un skatoties YouTube, un lasot, ko Bībele mums saka, un ko Jēzus ir teicis. Ka Jēzus ir devis pavēli iet un sludināt. Un ja draudzene ir vērsta uz sevīm, tad draudzē nevar rasties cilvēki ar šīm gara dāvanām. Jo Dievs nedos nevienam gara dāvanu, ja to nelietos, nebūs ne evaņģēlisti, ne pārējie, ja šīs draudzes neies un nedarīs Dieva gribu. Vot, ko varu pateikt, pirmī tur bija kaut kādi 30 vai 31 pat cilvēks, nu tā kaut kā, ja tur parasti kaut kādus citus dievkalpojumus kādreiz skatās 90, 70, tur nezinu, 80. Tagad skatās 25, un es jums teikšu godīgi, mīļie cilvēki. Dievs mūs nav aicinājis uz šo skatīšanos. Dievs ir teicis, ja jūs mīliet, tad ejiet un dariet. Ejiet un dariet, ja jūs mani mīliet, tad ejiet un dariet. Vai ne? Un es brīžiem arī cepos un stāstu un runāju, jā. Un, protams, ja man kāds cilvēks teiks, uz kuru draudzi tad man iet, vai kur man iet, esmu jau video veidojis, kuris runāju par to, ka es pat nezinu, uz kuru draudzi ieteikt. Es pat nezinu. Jo ja šie cilvēki, kurus es ļoti labi pazīstu, nepilda Dievu gribu, jo es sākumā biju tajā draudzē daudzus gadus atpakaļ, un arī biju tur vairākus gadus pēc kārtas, un aktīvi dalījos, un piedalījos, un braucos, un gāju, braucu, ņēmos. Un tagad, jo toreiz man likās, ka viss ir ok, un viss ir normāli un pareizi, bet tagad es vien vairāk un vairāk saprotot Dieva vārdu, Dieva lietas, un nav cita veida, kā tikai draudzēji būt ielās. Draudzēji būt ielās 24-7 vai 24-8, 25-8 pat. Jā, nu, tāpēc, nu, nožēlojami, ko es varu pateikt, nožēlojami, un, jo tas ir kā krieviem tas teiciens, mīkiha samisa boju, da, nu, paši ar sevi, tikko arī gāja slavēšana, atkal mūzika, tur Dievs labs, tur Dievs tur tāds, un mums tur Dievs šitāds, un visur tik egoistiski ir, kā es visu laiku uzsveru. Kad kaut kādas dziesmas dzied, tad tik egoistiski, ka mums jautājums, vai tad Dievs negrib parādīt arī to savu labumu ārā citiem pazudušajiem, tie, kas Jelgavā, tā kā es teicu, 175 līķi katru dienu Jelgavas morgā, ja? Tāpēc vienkārši es brīnos, ja tur vasaras svētki, tur lielās ar savu to, ka viņi ir Pentakosti, svētā gara kristība runā, mēlēs runā, kur vēl viņi runā, nu, es nezinu, cik mēlēs un kādās mēlēs un visās mēlēs, es tā mazliet paķeru uz zoba, ja, tad, kas, kāda hrena pēc tev tās mēles, vai tev tās astes, vai tev tie papēži no Dieva, ja, nu, es atkal tā ķeru uz zoba, ja. Taču Dievs to ir visu iedevis, lai ietu un glābtu pazudušos, jo skatieties, kas notiek, bīskaps jau paliek gados, reku jau spieķītis ir, ja, pie rokas jau problēma iet ir, ja, pastieties, dēls agris paliek jau vecs, jau mati izkrituši, kā saku, nekā tur vairs nav, modris paliek vecs, tiem jau bērni, tie bērni jau paliek vecāki, jo jau sadzimuši kaut kādi mazbērni, tad es visi, kā saku, atmetīs pekas drīz, nu tā akal žargonā, ja. Un nekas draudzē nemainās. Nomirst bīskaps, nomirst agris, nomirst agra bērni. Un nekas sev klausieties. Jūs saprotiet to domu? Tas ir traģiski, traģikomiski, sāpīgi. Es nezinu, es brīnos. Es brīnos. Un tagad es vien vairāk sāku saprast, kāda hrena pēc. Tu esi Pentakosts
vai denta kosts. Šobrīd tajos kostos vairs nav nozīme. Ja tu neej un nekur neko nedari, tad Dievs var iedot, nezinu, arābam, arābs var sludināt par Jēzu, ja, un atgriezīsies tur tie viņa visi muhamedāņi, ja, nes kā piemēru, ja. Tāpēc es brīnos ar to, kad pieliek nu, šitās visas birkas, mēs šitādi kosti, bet ka jūs neko nekostējiet. Saprotiet, cilvēki 175 Jelgavas morgā katru dienu aiziet uz elli.